Upanor Unipipe Plus ir pasaulē pirmā bezšuvju daudzslauņu caurule. Tai nav metināšanas šuvju, tāpēc tā ir uzticamāka. Šī jaunā tehnoloģija piešķir lielāku drošību, atvieglo montēšanas darbus un ļauj ietaupīt. Unipipe Plus ir absolūti unikāla. Tā ir īpaši elastīga. Minētās īpašības ļauj to viegli montēt atbilstoši vajadzībām. Šī caurule ir uzstādījusi jaunus eksploatēšanas un funkcionalitātes standartus. Tā ir par 40% elastīgāka nekā citas daudzslāņu caurules, un tas nodrošina ātrāku un vienkāršāku montēšanas darbu veikšanu. Upanor bezšuvi caurule ir izgatavota tikai ekstrūzijas paņēmienā. Jaunā bezšuvi caurule apvieno metāla un plastmasas cauruļu priekšrocības vienā augstas efektivitātes risinājumā. Upanor Unipipe Plus ir pilnībā savietojama ar pašreizējām Upanor sistēmām. Jaunā caurule atvieglo sistēmas montāžu, pateicoties mazākam nepieciešamo savienojumu un konstrukciju skaitam. Montējot citas caurules, kuras nav tik elastīgas, mums būtu nepieciešams vēl papildus uzstādīt divus vai trīs savienojumus. Ar Unipipe Plus tas nav vajadzīgs. Upanor Unipipe Plus – pirmā bezšuvju daudzslāņu caurule.